Esam sveicināti Latvijas Disc Golf Championships, reprezented par Lušas Disc Golfs. Pēc pirmiem diviem apļiem es esmu vadībā Rudlovs Jānis Zasars, 2020. Gada čempions. Un man blakus ir... Mamas čempions, Jānis Dombrovskis. Sveicināt, labrīt, labdien, labrīt, labdien, labvakar. Kurš kurais skatās, bet nu, mums šodien būs baigais pārsteigums, baigais... Neesmu redzējis dzīvajā, esmu prom šobrīd Zviedrijā, esmu tikai redzējis rezultātus Metriksā, tā kā man būs baigais kārums. Nu ko, pirmā bedrīt, Rūdžon? Aiziet. Jā, par 4, kādreiz bija par 3, OB labā puse, landing spots apmēram ir, kur tādā padegusī zālīte, un tāpēc nākošais metiens ir vai nu caur gapu, var izvēlēties pa abām pusēm, vai nu arī pārsvarā cilvēku met pāri tā kā kokiem, un tad cer, ka kaut kas tur nokritīs un kas tur sanāks. Tā kā tā, let's see how it plays out. Let's see. Rudolf kāds sajūts pēc diviem raundiem, trešajā raundā līdā, un tagad startēt un noturēt. Kā tu jūties, kāds ir tās mentalitīs? Pats jūtos diezgan labi. Es teiktu, ka biju bišķiņ pārāk atslābināts. Nevarēju līdz galam savākt to fokusu. Mēģis bija būt atslābinātam, izbaudīt šo raundu, kādreiz pirmais mētiens labi sanāca. Nolēdoju to, kur vēlējos. Raiders. Vecais grostas būtu gandrīz aizs, jā. Jū. Tas būtu diezgan stāvīgi. Mums ir ļoti interesanti kārtīgi. Mums ir tu, Rudolf, mums ir Ainers, mums ir Aigars, mums ir Jurijs, mums ir Francis. Ļoti interesanti kārtīgi. Zinu visi spēlētājs, zinu visi kā spēlē. Ļoti tāli metēji. Visi ļoti tāli metēji, gan arī top 5 distances vīrieši Latvijā. Oj, Jurijam neveiksmīgs starts. Bet varētu būt, ka saglāb parturu var. Francis arī ļoti labā vietā, lai izpildītu noteikti pāri metienu. Tu biji ļoti labā pozīcijā, lai izmantot gap, jo tu biji diezgan tuvi. Jurijs izpild forehand flexi un ir ļoti labā landing spotā. Labs reka. Jā, bet tu arī riport. Apstājās pirms OB un viss kārtībā. Gapšots arī viņam ir iespējams, paukši iespējams. Tā kā es teicu, uz ticamāk metīs pāri, Francis to arī dara. Un... Jā. Kamera filmētāji noteikti diezgan bailīgi. Viņš nokrit 20 metrus pa kreisi no groza. Tā kā tas ir tīri lejups, ļoti tāds krasas kritiens šim grozam. Tāpēc uzbūt no distances neiespējami. Jurijam ļoti labs skrambles. Aigars bija metiens ir norauts bišķiņ pavārā. Raineram bija šies pirmais metiens? Jā, tas bija pirmais metiens, šis ir lejups. Ok. Tas ir tavs pirmais metiens. Ļoti labs. Jā, šim grozam ir ļoti piemetiens, jābūt precīzam metienam, jo ātra kontroli grūta, ļoti grūta šeit. Aigars arī piemēr, tev jāuzmanās neatsist galvu pret grozi, jo tev ir noparkots, un Francim ir lejups. Jā, ir groziņi, tur pat nav divi runi, tas ir bišķi tālu. Jūrijs aptuveni 6 metri no grozi, un savāca savu pariņu ļoti, lai working man's par, pirmais pēc pirmā nezalīdā metiena, otrs bija neveiksmīgs rolovējs un labs apšats. Rainers savāc savu birdī, Francim nevajadzētu būt problēmām arī to izdarīt, un... Kas bija spociņš, tas bija kaut kas līdzīgs nomezām, bet šis bija spociņš. Latvijas segments spociņš jociņš un dabū baugi. Es nebiju gaidījis neko tādu, tas bija... Jā, piemēram, Francijam pirmais lead kārts Latvijas federācijas rīkotajās satībās, tā kā viņam ugunskristības. Jā, ugunskristības, un vēl pie tam tiek filmēts. Tas jau tāds prešeris. Un tiek filmēts.
Rūčs, septītais grosts. Jā, septītais grosts, 133 metri. Pirmā galvenais mērķis tiec cauri gapam, tiec klājumā ārā un centies nokļūt pie groza. Pašu groza novietojums ir ļoti tādā interesantā vietā, pašā augšā kalnā. Šeit vienmēr pūš vējš, vienmēr ir grūti piemest, grūti iemest. Un trikīgi grosts, ļoti trikīgi grosts. Jā, es izvēlos backhandu kā parasti, DD3. Bišķiņ pātri palaid, bet smuki noflipoju un esmu 8 metros. Wow, tas bija crush. Kas pa vējums bija tajā dienā, tu atceries? Ja es nemaldos, bija headwinds. Varētu būt, kad bišķiņ no kreisās puses arī būta. Bet tas tālāk, kad nāk... 133 metri par 4 un to es gandrīz noparkots. Jā, tu jau zini, ka tu esi, tu zini jau, ka tu esi noparkots, vai tu vēl tikai ies un skatīsies un tu domās, un tu, vai cik tālu tu esi? Nu, parasti, ja man izdod šeit metienu, tad jā, es esmu groza līmenī. Tas no. bija jau apsvarums orients. Es nedomāju, ka tas bija tik tu, bet ka groza distance ziņā, jā, kaut kur tur patās piemiņš būs. Tāpēc kaut kas patiņa apšutiņš. Jo galvenais šeit ir hit to gap. Rāpīt spēlē. Jā, pirmās braugi ir arī svarīgi. Viņa, tad, kad tu trenējies, liekas kā tu, Jurijam izskatās, kā kaut bad breaks bijis. Un... Jā, viņam tīši dzīvas grozies. Pagaidām viņam viss ir izdevies. Wow. Ka... Ļoti labs metiens. Arī tāds ļoti labs. Ļoti labs. Var... Jā, paliek augšā. Kaut gan no tās distance arī ļoti grūti piemest, jo tas kalns dažreiz ar tevim izspēlē visādas muļķības un triks. Jā, vējš arī spēcīgs, viņš mētā disks apkārt tīpaši kaut skuterīšus. Aigars ir arī, pēc no kalna augšu grīnā. Rainerim ir tāds apšotiņš interesants, bet ļoti interesants spēle ar forehandu. Priekt iekšā pret kalnu muskiju. Francija veiksmīgs. Pieskārās groziņam. Tur varēja visādi gadīties. Jurijs piemet, Taigaram ir jāizdar izvēle. Jā, šis ir tas moments, ka tevi vienkārši jāizdomā. Okay. No, I see you. Rounds tikko sācies, nav ko riskēt. Es varbūt nesapratīšu, kāpēc Aigars lejapo, jo Aigars ir... varbūt Aigars šī brīdī jau zina, ka viņš būs trešā vietā, viņš cīnās pa trešo vietu, tāpēc varbūt viņš lejapo, jā, tad es saprastu, kāpēc. Jo izskatās, ka pašlaik pirmās divas vietas ir noteikts, nenoteik kaut kas interesants un tā. Tā, nākošais grozs, 8. grozs, 208 metri par 5. Ja tu saki, iepriekšējā grozā bija headwinds, tad šī grozā vajadzētu būt tā kā sānvējam un ir ļoti parocīgs vējš priekš šī groza, priekš pirmā metiena, ka var disku nolandot kaut kur apmēram šeit un var uzbrukt un dabūt uz tā saucamo erglītu vai īglu un tie labi vēji to var izdarīt. Un pie šīs kartiņas, ka rociņas visiem ir tik gars, ka viņi var aizmest līdz Berlīnai un vēl tālāk, tad es noteikti, ka sagaidu, ka būs tā Eagle Run visticamāk noteikti. Pirmais izpild Rudolfs metien. Izskatās no rokas ļoti labi. Jā, Heiser metiens bija ļoti labs. Metiens bēdz spētīgs pa kreisi. Jā, tas ir. Leņķis ir nogriezt. Tev nogriež leņķi. Jā, leņķis ir nogriezt. Tev ir apmēram, tu padodies jau. Un tev jāspēlē uz pozīciju nākošo metienu, lai to var izpildīt. Jā, uz četrinieku. Rainers bišķiņ plaši, skipu. Jā, Rainers labi nopušē. Šie galvenais ir noturēt taisnu un to distanci, ja tu nevar dabūt līdz pašam stūrim. Ir dzirdēts, ka ja stūra aizmet ir redzēts, arī Jurijs ir bijis jau aiz līku un Francim ļoti izcils metiens. Tā ir pašā vietā, kur Raineram. Bišķiņ pat plašāks leņķis, lielāks iespējas kaut ko izpildīt. Aigaram metiens, ātri un zemi. Jūs izmanto forehand un izskatās, ka pārgāži mazliet. Jā, jūs izskatās par forehandiem. Oh, look out!
Viņam būs ļoti labs īstenībā leņķis, jā, pat turiens diezgan taisns metiens. Aigars noteikti spēlēs uz vieglu birdī, vajadzētu vismaz tā būt. Nopušot vidū kaut kur. Neredz disku pagaidām. Jā, apšats viegls. Un apšats viegls un vajadzētu. Tur pat var uzbrukt, ja galīgi grīdī ir, tad var uzbrukt, jā. Ja uznāk kaut kāds sniķīts, bet ja iepriekšējā grozā Aigars lejiepoja, tad noteikti visticamāk, ka šīnī grozā viņš darīs to pašu. Un Francam izsnīko. Wow! Tas ir Eagle teritorija. Eagle teritorija tā ir. Jā, 25 metri var uzrīmāt. Jurijam diezgan neveiksmīga vieta. Viņš ir aiz ķirs augšā vienīgais koks fērvejā. Tas, kas ir vidi... Wow! Nu, jāceras kokiem. Beigās viņš ir 9 metros, bet labajā pusē. Labajā pusē Rainers. Bet... Rainers perfekti izmešu metienu. Un izsnīko cauri ārējiem. Jā, 7 metri no groza. Nesāp sirds šī brīdī, kad viss apmēram jau ir pa eagle pozīšanā, un tu esi vienkārši dēļ viena skipa dēļ, tu esi nopušots kreisajā pusē, un tu nevar uzbrukt vairāk pa eagle. Nu, tajā brīdī īsti nezināju, kur viņi beidz tie meteni izstāst par ļoti spēcīgi, jo tā ātri, kad varētu izskipot. Un šeit maziņš putarīšu metiens atstāliek. Nu, tad veiksmīgs mazliet, jā, get through, jā. Nu, redzēsim, Aigars uzbruks. It kā džampatos izskatās. Jā, uzbrukums ir. Un viņam izlats diviem kociņiem. Kokiem cauri, jā. O, Frans. Izskars labu līniju. Un cik zied! Let's go! Eagles, 25 metri. Eiklumos! Nāk viņam paspiest roku, tas bija patiešām iespējīgs metiens. Kāpēc atkal spociņš? Šis jau bija labais. Eiklumos, nice. Šitas būs super. Tas ir rīpli spociņš. Rīpli spociņš. Tas ir rītīgs pēc pēc. Aiziet, Frans rītīgs, domāju gan. Līdgādā, kamērs priekšā. Aiziet, Frans, pārliecinoši. Jā, tas bija, kad tu esi dabūjis trīs bērdības pēc kārtas, bet tev tik un tā paņem no tavību strauku ar īgli, tas ir iespaidīgi. Var redzēt, kad nāc cīnītas. Jā, Jurijām bija kaut kāds gaps, bet nelīdz galam. Jā, tev viegli birdīs, Aigaram tieši tas pats. Nu, kartiņu nospēlē, jā. 7 zem para. 4-5 cilvēki nospēlē 7 zem para. Ja es nemaldos, man matemātika pareizi. 2, jā, 3, 7. Jā, tas labi tik kaut ko. Eksāmenā 6% arī kaut ko nodēr. Ok, 6, tas labs. Devītais gros. Devītais gros ir salīdzinot šīs 80 metri par trīnieks. Kalniņš bišķiņ slīd uz kreiso pusi, tāpēc ieteicams forehands ir, lai cīnās apakaļ. Sprauk arī praktiski ir labāka forehandam. Un tad redzēs, visiem ir forehands, vismaz šiet arī to izmantos. Rainera metiens. Izskatījās labs, viņš bišķiņ pārgāpiņu. Vai arī bišķiņ pa platu paņēma. Un atcitās pret koku. Frans. Izskatās ir. Jā! Modēlām 5 metros. Vajadzētu visam būt kārtībā. Es metīšu savu nestabilo PD. Gribēju apgāst bišķiņ. Anheizerītim pat daudz ieliku. Un tu var redzēt labajā pusītē atcitās, viņš palika tur patās. Aigars, zināms, ļoti labs forehand metējs. Noteikti, jā, ļoti tīrs. Neizskatās priecīgs. Jurijs arī nav nekāds slinkais forehand metējs. Arī zināms, kā viens no dominantas. Okei. Okay. Viņš Latvijas kausā šeit teisu dabūja. Tas ir viņa mērķis, viņš katru reizi metu šo grozi. Iet uz šo. Izskatās, ka Aigaram Scrambles. Izskatās, ka diezgan interesants cīņas no visām malām. Jums ar Rainer interesanti cīņa. Un par trešo vietu cīņa. Noteikti es nezinu, kāda rezultāta no Chase Card ir. Bet pašlaik izskatās, ka būs
Raineram ļoti labi mēģinājums. Tas mēģinājums ļoti labs augstums, tikai mazliet nomiso līniju. Pieminot čaisa kārtas, var pateikt, ka Ingemars noteikti zenās pakaļ džekiem. Vēl daži čaļi, Renaults sīpols, ja es nemaldos, tad viss. Pa trešo vietu cīņa notiek vēl spraigi ārpus arī šīs kartiņas. Rudolf, vai tu skaties raunda laikā rezultātu? Vai tu seko līdzi, kas notiek? Vai tu, vai tu vienkārši go with the flow? Vai tu, tu seko līdzi? Es vienkārši zinu, ka daudz cilvēku neseko un vienkārši cenšas. Jā. Es mans uzskats, ka jāseko līdzi, lai tu zinātu, kas notiek apkārt, jo kas vai tev ir, vai tev jāsāk spēlēt match plays, ka tev jā, nu, jāspēlē safe vai tu skaties, o, citas kartiņas pušo un arī tavā kartiņā pušo, tad tev arī jātur līdzi temps un es uzskatu, ka pareizi skatīties. Par klīnapiņi. Klīnapiņi šeit, jā, es varu pieminēt, ka neskatoties ir, es teiktu, vieglāk bišķiņ spēlēt, jo tad tev nav šis... Tu nezini, ko pretnieki dar un spēlē sevi, bet ir tīpaši šādās situācijās, kad esi čempionātā, tev nodar skatīties un redzēt, kāds būs tos gameplans nākošajos grozos. Tā, nākošais grozs, desmitais, par 3,74 metri, jāizmet cauri pirmais metiens Mando, kā teikt, vārtiem, nē, jo tas kā augš nav, bet nu, caur Mando kokiem. Mando koku platums ir apmēram 5-6 metri, kaut kas tāds. Un Francis to pirmo metienu un cauri Mando, zem groza un snips un circle's edge. Jā, kaut 8-9 metri viņam ir pārkuši. Jā, daži spēlētāji arī izmanto forehand spēli, jo neusticās savam backhandam tik ļoti, jo gaps tiešām ir mazs. Bet forehand tu arī var tikt līdz putam, vienīgais tev vairāk contesting with the trees. Un izskats tev ļoti hit the gap perfect. I'm English very good. Un, English very good. Jā. Aigars izskatās kā. Arī ļoti arī tā kāpēc. Bišķi paveicās. Pieskārās. Jā, pieskārās, jā. Jā, Shot trackers. Yes. Kuris pociņš? Nav spociņš. Spociņš nav. Kuris pociņš? Aigaram nav spociņš, Franciņ tikai spociņš. Franciņam tikai spociņa. Zinu, kā viņam tagad. Šodien komentāros lasīju, ka laikam šito malkas grēdu kāds bija kustinājis. Pārkrāmējis, jā. Jā, pārkrāmējis, bet nu. Tas it is what it is. Jā. Bišķiņ es pat tālu aizmetu, Jurijam tas pats. Tiek tādi floaterīši mesti. Aizlidoja bišķiņais kociņa. Tur ir tā vieta šie divi. Katraucē metriem. Jā, Frans no 6 metriem uz outside circle almost. Jā, apmēram 8 uz 11 bija outside circles un vēl dzēbals. Tau tā saucamais pingpongs, kad es šauju no viens būs uz otru. Un jā, tikā atveris. Jā. Jā, brīdī, man liekas, viņš nomainīja. Pāta stila, viņam ir divi stili, tad vairāk no ķermeņa un aizgāja. Tas ir ļoti labi, ka tu var vairākas veidus izmantot, kā pieņusim pasaulē zināms, Nikola Castro var pušpatot un spinpatot. Jā, šis bija sarežģīts metiens, īsti nevajā izdomāt, ko mest. Beigās arī atradu metienu, biju ļoti priecīgs par šo metienu. Likās pēc tāda pusgājiena uz groza savākt vēl baugi. Ļoti bēdīgi būtu. Tīpši Rainers ir tieši pēc grūs. Un Rainers atkal iegūst punktiņu uz visu kartiņu izskatās. Nē, Aigars vēl nebūtojas. Aigars arī visticamākā dabūs, jo tas ir formalitātes pēc jau tikai policis. Jā. Tas ir vērdīs. Ir to double birdie. Grūts izskatījās līd kārtām dažiem vismaz cilvēkiem. Grūts. Bet nu, ja tu netrāc ar mando, tad tā ir jā. Jā. Bet visu veikt bija krāpīja, bet vienalga neveiks. Jā, viņam koki visur apkārt ir grūtāk. 11. Grozs par 3,91 metrs, metam no kalna augšas, jātrāp cauri apmēram kodu 10-12 metru gapam.
Un jā, izvēl savu putera midrange ar forehand, gaļam kādu fairway driver un centies trāpīt. Un šajā grozā, jā, ja tu trāpi ātri kādam kokam, tas var pārvērsties pa mazu murgu. Jā, šis grozs tev var iekost pamatīgi. Ja tu neesi vidū, tev var sālīt beigtas šis pasākums. Mhm. Aivirs pārgriežu. Pārforsēju savu metienu, bišķi spēcīgi. Es ņemu Rock 3 Metal Flake un arī bišķi pātri palaižu, bet es esmu apmēram pa vidu fairwayam, kad atstās pret kokiem, bet reku viņš jau aizripo pavisam labā pozīcijā. Viegls apšats un viegls pārs, ja gribu būt galīgi traks, tā var arī uzbrukt. Izskatās, ka Jurijam akal metiens bišķi noraujās un ir kreisajā pusē kokos, cik es saprotu. Mhm. Kā Frans varēs rehabilitēties pēc savu double bogey, izskatās, ka Lido, jā, ir pats. Tas ir pats, jā, ar puturi. Jā, tas ir tas savējais. Jurijam atkal neveiksmīgs metiens, bet ir otrā pusē. Un bet ir 9 metri. Aigars izskatās, ka lejapo. Neranos jau Grīns ir diezgan gārdots ar daudz kokiem, un Rainers arī izskatās, ka nav interesēts neko, jo es zinu, ka tur ir dažas līnijas, ka var. Es jau redzu, ka tu jau kaut ko tēmē. Es jau tēmē uz groziņu. Labs augstums, ļoti labs augstums. Labs mēģinās jau daudz. Jā. Es skatīšu, vai Jurijs varēs saukt. Par bolgīt es jau, ne? Pa pāru. Pa pāru. Ļoti labs pats. Paukstināts grozs, 9 metri, diezgan labi. So, Frans var iegūt strokes uz karti. Pēc strīpatu iepriekšējā grozā bez bailēm, bez problēmām, dead center. Ļoti labs vārds. Ļoti labs clean-ups. Tie vislabāk jūtās, ka tu var uzbrukt un pēc tam savākt vieglu paru. Tie vislabāk ir. Jā. Bet dažreiz tie tev arī var iekost. Jā, tas ir nesavāks koncentrācija, nobīstās. Ir īpaši šādā kaut kā paaugstinātā grozā, kad ir bišķi neērts metiens, neierasts. Visās var notikties pat no to vien distancijā. Groz 12, 198 metri par 5. Kā redzam šeit kreisajā pusē M-burts uz koka, nozīmē, ka mandatorijas un jāapspēlē pa labo pusi. Pirmais metiens parasti ir kaut kur šeit, var izvēlties kreiso gapu vai arī višķiņ augstāk. Tad ir pāris citas opcijas, bet to es neiedziļināšos. Tad nākošais metiens ir apmēram jāizdara, kur vecais grozs bija, kad ir šis grozs bija par 4. Tas ir apmēram kaut kur šeit, un tad ir jāizpild nākošais metiens aptuveni 60 metri lejā pa kalnu, kas nedaudz šķiebjās uz kreiso pusi, tāpēc backhands ir diezgan bīstams, jo var aizlidot līdz Salskalnam un vairāk izmantot forehand. Ļoti tehnisks grozs un ļoti tehnisks metiena izpildes. Jā, Frans met forehand. Undertaker. Un Frans ir netālu no drop zones. Nav nemaz tā sliktākā pozīcija. Jā, nav nemaz tā sliktāk. Labāka pozīcija nekā drop zone, tā teikt. So, jā, šis ir klasisks spēle. Jā, un Rainers izmanto backhand cutthroat. Ir baumas dzirdēts, ka ten ir cilvēki tikuši līdz lejai, līdz vecajam grozam ar pirmo metiem. Tieši to backhand cutthroat. Izskatījās, ka Aigars kaut ko līdzīgi mēģināja. Jā, viņš bišķi pātri palaida un liekas trāpīt. Jā, tu izskatījās, ka forehand. Tu arī izmantoši. Tā kā viss jau viss zinām, viss tā kā local guys jau. Viss zinās. Redzēsim, ko Jurijs darīs. Ir ievākta. Jurijs arī to izdarīs. Jā, cik es dzirdēju, tu esi šīs idejas autors. Nā, teorētiski tas ir Rainers bija, un es biju otrais, kas pateica, ka viss teica, ka tas ir stulbi. Es teicu, ka why not, because ļoti ideja ir laba un izmēģināja un šancēja, un tad Rainers ir vairāk tas, kurš viņi izdomāja.
Nu, nav nekāds brīnums, Rainers dzīvo trasē un viņš izmēģinās visu šeit. Jā, šeit norābiši metienu un nokļūs sliktajā pusē. Rainers nav baigi labā pozīcijā. Jā, bet met Sky, kas sanāk, Sky. Sky, Anheuser, Anheuser, FD. Un jā, nokļūs kreisajā pusē jau pēdējā. Pirš taisnēšana grozina, kreisajā pusē. Jurijam pašlaik izskatās ļoti neveiksmīgi, visu laiku metienu kaut kur nosprūk vai nu pa ātru, vai nu pa vēlu. Francis izskatās, ka ir vienkārši. Ja Francis būtu, tad viņš šobrīd vispār būtu kaut kur jau uz Marsa. Jau ķerta mūs. Jā, viņam metiena ir izcili. Jā. Jurijs no standstill, no sliktas pozīcijas izskatījās akal nebija ļoti labi. Aigars slēpo. Pagaidi, Aigaram tā bija, tas bija pirmais metiens? Nē, tas viņam bija jau trešais metiens. Ā, ok. Šeit, es domāju, ka viņam pirmais. Jā, tev ir arī tas pats. Izmet ārā. Forkants ir labāk spēle, jo forkants šeit labāk paliek pie groza, jo, kā pirmi teica, backhands var aizmukt no tevīm šeit. Izskatās, ka tu mazliet un, mazliet pār... Forkants arī aizķerās. Aiz zariem? Aizķer zarus? Jā, bišķiņ pa platu uzmet, aizķērzis un tiekot 20 metru plats. Agars arī met Forkenheiser. Viņš vēl daudz augstāk, lai nepieskarās arīm. Un, jā, o, vēl tā viņš ir grīn, aptuveni 6 metros. Mm-hmm. Jurijam, ak, Dievs, Jurijs ir vienkārši mocās izskatās šī grozā. Ir nav mīļākais grozs pēc šīs dienas. Es, un vēl atstāju mazliet pa īsu circle's edge un... Mhm. Izskatās tā Francim. Izskatās. Šī metiens un backhand ir tīpaši bīstams. Un jā, perfekt piezemējās kaut kur ap 9 metriem un piešķirot zem groza. Ja tas ir metra augstāk, jā. Tad tas ir, kā jūs iepriekš teicis, Berlīnā. Jā, Rainerim sarežģīts metiens. Oh, Rainer. Jā, taisa cērtās stauri. Atstāja mazliet. 8 apmēram metri. 8 likās tālāk. Rainerim birdī pats, es uzskrēju arī bišķiņ, vajadzēja uzrunāt, tas jau man bija balga. Nē, pārpats, jā. Pārīnies met. Un Jurijs ar dabūs pociņu un outside the circle. Aiziet. 11 metri un savāk balgī. Malacis Jurijs apturēja asiņošanu. Rainers aptuveni 8 metri. Oh. Un bišķi pāti. Jā. Jā, nevajag Rainers ļoti labs puturētājs. Jā, piemēram, viņš uzvarēja arī Latvijas puturēšanu čempionātu. Jā, tas viņš bija uzvarēja. Tas arī. Jā, viņš uzvarēja. Apsveic Rainer. Kurš palika otrais un trešais? Oh. Otrais bija, ja nemaldos, Aruš un trešais nav Sirmats. Tad... Pašpasludinātais Baltijas labākais puteris Arturs Rulis ir beidzot kritis oficiāli, tas ir ļoti dzirdams. Jā. Sveiks, Artur, lai tev viegli klausīšanās. Jā. Un Rainers tavāt pāriņ. Rainers dabū pāriņ. Un... Jā. Rainersim arī par... Šajā brīdī tu redzi rezultātu, ko tu domā. Rainers ir noķers tev. Šajā brīdī es esmu neīsti uztraucies, es man šeit, ka drauns ir tikko sācies. Tas viss iepriekš okay. Bija bišķi, es kā teicu, ka pārāk brīvis bija jūties un četru punktu vadība ir nodzīta un tagad var sākties īstais duels. Jā, šajā, man jāsaka, 13. Gros par 4, 197 metri. Sarežģīts grozs, daudz OB, pirmais metiens ir forehand lielākoties, var mēģināt backhand agresīvu. Un otrais metiens pie groza ir pavisam sarežģīts, apkārt visur ir OB. Liecās uz leju kalns no groza skatoties un patiešām sarežģīti tik tūmā. Tik... Tā Franca izpild ļoti labu forehand metienu. Labā pozīcijā uz verdī pārējā. Jā, perfekt forehand metienu, viņš ir ļoti labā pozīcijā. Rainers met
Pēdējā divi labākā pozīcijā. Jā, es domāju, ka Jurijs metīs backhand unfizer, tāpēc, ka viņam ļoti patīk šitas grozes. Bet varbūt es kļūdos, varbūt viņš jūs visi iespaidots metīs forehand. Aigrabam vienalga. Tā kā es teicu, Jurijs metīs backhand unfizer, ļoti riskants metiens. Jā, viņš viņu pietiekam Anheizerā. Ā, viņam izcēlas. Tas ir perfekt. Man bija cits atmiņas par šo mētī. Jā, es arī tiku līniju pa kreiso pusi, tam krūmiņam mazajam. Un jā, labi droši. Labā vieta, standart vieta. Labā vieta. Jā, man pārhands notika droši. Centros iet grozi. Nobijos no OB līnijas, kur šie koki mēdz ieķert un ieripot iekšā, un es esmu pie tiem pēdējā koku līnija pirms grīna. Aigars izvēlēsies backhand rautu, bet izskatās, ka early release, kreisā pusi, ceram, ka kaut ko noķers, un nav OB, jā, paliek aiz kokiem. Viņš paliek pa vidu, fairwayam, kreisā fairway vidū ir. Izskatās mazliet no augsta arī no Franci. Nē, ļoti labs circles edge būs pats, mazliet. Jā, tas ir bīstams. Nāves putis mazliet. Tas ir nāves putis. Rainers, kurš pirms 5 minūtēm tika abižots, neiedots fistbumps. Nāk ar atriebi. Jā, bet koki aizķer tie paši, kurus man aizķer. Jurijs Smart. Izvēlās kreiso pusi un jā, arī bīstams pats. Būs interesanti redzēt, vai šie vīri ranos un it kā ir līdkārts pēdējais raunds cilvēkiem. Spēlētēm vajadzētu ranot. Jā, Aigars. Ļoti labs piemetiens. Rainers rano, izskatās. Tas bija ļoti labs rans. Līka sirsniņa notrīcēt. Tad tu noteikti arī rano. Sapratu. Es arī ranoju. Jūs abi kopā pats salikt būtu perfekti vidu. Nu, es saku, ka mums tagad ir sācies. Tas ir, jā. Tas ir OB. Šeit ir problēma. Ja tu netrāpi metālam, tad tas ir OB. Jā. Vedzi, Jurijs trāpa metālu un vismaz paliek droši. Apstādina metienu viņam. Ir pulsē. Franz no OB. Mazliet zemes. Aizskas, ka Franc ļoti zaudē uz putiem šobrīd, jo tā tiekļūst pēc metiem ļoti labi. Viņam bija iespēja pirdī dabūt, un nu jau viņš pat to pa dabu, nu, formalitātes pēc ielieka grozā pa dabu baudīja, tā kā. Aigars savāc savu vieglu pariņu, Rainers savāc vieglu pariņu, un tu savāc vieglu pariņu arī. Jūs šito grozi diezgan labi izspēlējāt, jūs pirmie metiem bija ļoti labi, parasti tarpiņā ir viens vai divi, kas izmeta OB. Jā, tīpaši ejot pa labo pusi, ejot apkārt krūmiem, tad ir liela iespēja, ka forehands par ātri izcels metienu un labās puses OB patiešām ir tu perfektēji. Man tev... Grozi numur 14, par 3, 88 metri. Visai grupiņai ļoti labs forehands, visticamāk metīs forehandu, kreisā pusi ir OB un aiz grozi ir OB arī, tā ka nevajadzētu būt problēmām. Es domāju, ka visai no šitās grupiņas tev arī ļoti labs forehands pēdējā laikā parādījies, tā ka es domāju, ka visai grupiņai vajadzētu būt grīnā, un es domāju, ka tu arī visticamāk metīs forehandu, vai tu man pārsteigsi un metīs backhandu. Nu redzēsim, kas notiek. To mēs redzēsim. Divi no diviem pašlaik ir grīnā. Jurijs mazliet pa platu un Mazliet pa platu un paliek OB. Nevarēja iespēr diskiešu apakaļ, kas notiek ar skatītājiem mūsdienās. Jā, viņi ir palikuši ļoti pasīvi pēdējā. Jā, Rudolfs arī met forehand un jāpār. Jurijs šobrīd putu, Jurija Franc kopā salikt, viņi būtu līderi šobrīd, jo Jurijs patoļot. Jā, bet draivo, paskaties Francim draivas vienkārši perfekts, bet man bail, ka viņš neaizmet garām no turienes.
Jurijs no šeienes vēl tiek ieliek. O, nē, tas... Nē, bišķiņ, okay, karstums tad būs aģgārni. Izskatās, ka mums muši uzbrūk, bet mēs esam drošībā. Aigars mēram no, aigars no 9 metriem. Jā, Aigars bišķiņ par šputu. Un šis ir stresēns metiens. Jā, tā to 5 metri. Un... Uz spociņš ir spociņš. Aigars dabūt spociņu. Aigars dabūt spociņu. Pagaidām Francijam, divi jūriem, viens un Aigars. Malacis Francijs, malacis Francijs. Līki man kļūdīt, tas Francijs. Yes. Un Aigars Baugijs savāc, un Raineram vajadzētu būt clean-ups. Un tāpat arī tev vajadzētu būt clean-ups, un Jurijam būs Baugijs, ja nemaldos, jo Jurijs izmet auto-bounce. Yep. Jā, viņam ir Baugijs. Un šis ir viens no must get groziem, nu, vajadzētu šis savā. Šis ir obligāts, diezgan obligāts. Nu ko, paldies, ka skatījāties, Front 9, pirmie 9 grozi. Gan jau, ja tikko noskatījāties, drīz būs arī nākošie 9 grozi. Ja jau ir pagājis kādu dienu divas, tad jau ir iznākuši nākošie 9 grozi. Aiziet apskatāties, kulminācija vēl tikai būs. Šis ir sākums visam. Paldies! See you later.